Divu gadu laikā mēs varētu nonākt pie brīža, kad Latvijas veselības aprūpē datu ievade papīra formātā vairs nenotiks. Kopš tā brīža pagājis jau gandrīz gads, Aina gan nesolās būt tik optimistiska. Tas nav nākamgad jūlijs. Pa šo laiku likvidēta e-veselības lietotāju padome, bet tās vietā izveidota digitālās veselības padome. Tajā pārstāvēts vairums lietotāju. Pa šo laiku radīta arī digitālās veselības stratēģija. Bet termiņš pilnai pārējai uz digitālo vidi iezīmēts 29. Gads. Digitālās veselības kodolam, jeb pamatam, ap kuru būvētu pārējo, vajadzētu būt gatavam nākamgad. Lai gan jau tagad ir skaidrs, ka tas nav reāli. Tikmēr, lai veicinātu ārstniecības procesa dokumentēšanu digitālā vidē, to plānots padarīt kā obligātu kvalitātes prasību jau drīzumā. Pretējā gadījumā pakalpojumu neapmaksātu. Kā mēs padaram, teiksim tā, dokumentācijas digitalizāciju par obligātu visiem pakalpojumiem. Ja mēs NVD ietvaros runājam par valsts apmaksātiem, tad tas redzējums ir, ka šobrīd patiesībā mēs nevaram vairs arī šādus nodalījumu veikt. Ir visiem pakalpojumu sniedzējiem Latvijā ir šī dokumentācija jāved elektroniski, ir jāievada vienotā sistēmā, arī tad, ja valsts nemaksā par šo pakalpojumu. Tad, ka šo ceļu mēs esam uzsākuši sākotnēji normatīvā līmenī, sistēmas tajās funkcionalitātēs, kas šobrīd darbojas, jau atļauj. Tenī brīdī es paskatos uz to, ko pašlaik pirmajā etapā programmē no pacienta viedokļa. Pacientam tur nekā nav. Vispār nekā. Tur nav nekas, ko ieraudzīs pacients, tur nav nekā, kas pacientam būs darījis to sajūtu, ko pacients sagaida, ko pacientam gribētos, kas pacienta darīt priecīgi. Viņam tur būs sausa datu lapa, kurā pēc klasifikatoriem tev bija tā slimība, un pēc klasifikatoriem mēs tur darījām to, un pēc klasifikatoriem tas izskatās šitā. Un, nu, tad atlācis uzzināja, ka tagad pacientam slimība ir C34. Lai arī šobrīd e-veselība strādā krietni raitāk nekā tas bija pirms diviem gadiem, tomēr traucējumi aizvien mēdz būt, un tas ir iemesls, kādēļ nereti tiek lūgts, piemēram, e-veselībā ieliktos nosūtījumus, dublēt ar papīra dokumentu. Taču tā vairs nav lielākā problēma. Laikam ejot, nevien pašas iestādes, bet arī pacienti vēlas vairāk digitāli pieejamu pakalpojumu. Tādēļ visas lielākās iestādes veido katru savu risinājumu ar saviem standartiem, un ārstiem arī katrā no tiem jāautentificējas atsevišķi. Es teikšu, perfekts jautājums ar perfektu iezīmēšanu, kā mēs šobrīd strādājam. Tātad tās pašas laboratorijas līdz šim ir darījuši visu labāko, kā viņi redz, ko vajadzētu pacientam. Kāpēc? Tāpēc, kad nav e-veselība. Mēs kā bērnu slimnīca esam izveidojuši šo funkcionalitāti, lai vispār šis ģimenes ārsts var nosūtīt steidzamības rindās savu pacientu. Kāpēc? Tāpēc, kad nav e-veselība. Man atbilde ir tikai viena. Mēs visi esam gatavi integrēties. Iedodiet mums labu e-vesli valsts nozīmes lielo sistēmu. Mēs kā ārsti un arī kā pacienti reizēm, protams, ka vēlētos sistēmu, kur visi dati, visa pacienta karte ir vienu vietu. Ka šīta sistēma ir droša no datu aizsardzības viedokļa. Gan medicīnas iestādēm, gan pašiem pacientiem. Tāpat ļoti gribētos, lai sistēma ir ātra, pārskatāma, ērti lietojama, bez funkciju dubultošanas. Bet digitālās veselības stratēģija iezīmējusi arī ļoti daudz paralēli ar kodola veidošanu, veicamu darbu, to starp ārstniecības iestādēm jaunu pakalpojumu attīstīšanu, arī izmantojot mākslīgo intelektu. Tā stratēģija ir tā, ka no viena grāvja otrā par pamatlietām un tad par šīm te, nu, skaidrs, ka vajadzīgām lietām, bet tās ir nākotnes lietas. Un tas bija tas mans, nu, tāds redzējums. Nu, varbūt apstādinām nedaudz citas lietas, nu, saņemamies visi, jā, nu, sadodamies rokās un izstrādājam beidzot tādu stabilu kodolu, lai mēs ar jums, nu, tiešām ar smaidu sejā nerunātu par to, ka, ej, nosūtījums varbūt viņš nenostrādās, tāpēc es jums iedošu papīriem. Digitalizācijai arī iezīmēta nauda, aptuveni 35 miljoni no dažādiem Eiropas fondiem. Taču tas jau šobrīd iezīmē problēmu atdurties turpat, kur iepriekš ar e-veselību, kuru lipināja kopā no projekta uz projektu, un attīstība bija pakārtota pieejamajai naudai.
patiešām bažas ir par to, kad mēs arī nu, tā iesim nu, projektu veidīgi, no projektu uz projektu. Un ļoti svarīgi ir tomēr virzīties uz to kopīgo, sistēmu. Bet, kā es teicu, ja mums nav pieejams šis kopīgais arhitektūras dokuments, tad mēs arī nemaz nezinām, uz kurien mēs virzamies. E-veselībai līdz šim iztērēti ap 15 miljoniem eiro, bet jaunajā kodolā varētu izmantot aptuveni pusi no tā, kas ticis radīts par šo naudu. Bet ideju par atsevišķu institūciju un pastāvīgu finansējumu digitālās veselības sistēmas pārvaldīšanai politiķi līdz šim noraidījuši. Ilgtermiņā, diemžēl, jāatzīst, ka šobrīd tāds bāzē nopietnas finansējums iezīmēts nav. Un tā no kopumā no tādas ilgspējas viedokļa, protams, nav laba ziņa, jo struktūra fonda projekti, jā, tas ir finansējums, jā, pieejams pietiekoši lielā apmērā nākamajam periodam, bet lai viņam sagatavotos, lai šos projektus vienā brīdī ātri akumulētu, ir nepieciešams tas bāzes resurss. Lai arī bieži pieminēts, tomēr praktisks nebūtu arī risinājums kopēt e-veselības sistēmu no kādas citas valsts, piemēram, daudz pieminētās Igaunijas. Konsultācijas gan notikušas ar igauņiem un arī dāņiem, bet dienesta vadītājs norāda, ka tas nozīmētu atkal sākšanu no pamatiem, bet bez labas pārvaldības un sakārtotiem procesiem nonāksim turpat, kur jau esam.